Mēs pat ejam iecimiekšā. Tāda akmeņa. Parasti būžņīgi. Tieši tā akmeņa stāns. Parasti jā, kaļķi jau vajagāši. Ar kaļķi jau iztaisīt. Ieej citaksnē. Tur ir kaut kas ķiļiem būvāts. Te viss aiztaisīt cit restaurāciju. Zviļa bedra. O, cik zviļa bedra. Te viss pieskrūvāts. Nostiprināts. Tik tiekšā nevar. Nē, kā jau var, grib ļoti. Nu, tie ķīļi, tas nesim taisīts. Izgraukts, jā. Pamatracē. Toms, no ko neredz. Ej otrā. Pūžņīgi tik pat siena. Lieli akmeņi un pa vidu vienkārši akmeņi. Kārķi jāsamest. Tehnoloģija prasta. Tie kaut kas jaukts, taisīts, labots. Jā, ķeģļiem taisīts. Jā, ķeģļiem taisīts. Vispasākums. Kaut kāds jauntaisījums ir. Rāņa zelslas, bērni. Suna burkšķi. Pat ir rīvuši. Grunslāns, mēram tāds. Metis pa 100 gadiem, nu, 150 gadus atpakaļ. Tās lūciņas kaut kāds tur ir. Ķiļi visādi. Baigi lielēši. Milzīgi ķiļi, tad viņi sporta zināt. Pat nekādi nav nekādi. Un tās tie ķiļi, kas nav sanākuši iztās. Jā, tie ķiļi, kas nav sanākuši. Vai plāna tāda. Tikai ir ķiļi. Šatrikuši tik tālu. Tas neizstās, ka būtu vārti bijuši. Tie maz durtiņas vienkārši. Bijuši. Kaut kas tam vienziņi. Pēc es uzskatu tepītes te pusē. Kaut kur iet uz augšu. Ā, tur ir trepītis kaut kur uz augšu.
Viņa aizmūrēts akmens ciet, nu. Nu, ķēm kaut kā. Ar neīlīstu vien. Bērns. Snuburkšķu lauks. Kā te viss izstās. Oj, cik slapi zāli. Oj, suņbukši cik slapi. Nu, zāģēt liels koks. Pēc uzola izstās uzola. Uzola saudzis. Trauc uzolas. Jā. Jā, tur arī tāds. Tā jauno laiku restaurācija aiziet te ir kaut ko pilikuši klāt. Nu, jā. Tad ir skap pilikuši. Tur labots arī viss ir. Tas sīnika labot viss. Jā. Kaļķi jau. Tās jā, tās jau kaut kas ir. Cieši, ne, gult izmant. Noslikt. Mēs pa jau lielu teritoriju. Valsts pils, šitā ir. Te bija pilsēta. Īpašnieks. Kā vērgs pārējais viss turēja. Tepat arī apmests bijis ir. Tā jau cik oriģināli. Viņš tad akmiņā cāra. Tas ir tuvāk īsti. Loks aizmūrēts ciet. Tie mūsu restaurātori jaunie. Pamata tāds muki. Griezt akmeņi. Bet akmens, nu, sūdīgs. Sūdīgs ir kāds. Arī aizmirētu. Nu, tu biļņi restaurāti. Nu, dabu kūdu pirmnieklis šitādi. Huiņi uzrapojas. Nu, ieliek stikli, ieliek iekšā. Jā, nekas tas tāds. Nu, tur ir dolomīts izmantots. Nu, tas ir, nu, tev kā jau teikt granīts uzlaicis. Bet, nu, arī restaurāti aizmūrējuši ciet. Nu, huiņi nedabūjās. Šis lūdziņš vēl vesels. Ā, tu vēl nav aizmūrējuši. Ā, vati, ko aizmūrējuši. Ā, bīn. Āj. Tās tālaiš. Tā jau. Latvijas akmiņi savākt šeit ir. Tāda Latvijā pilna. Tikai tāda arī. Akmiņi no Marsa. Te ir granīta mabdigums vienā pusē, iekšpusē. Bet īrs. Nu, nezinu. Dalās. Garnīts rūp kopā. Tas garnīts tam, bet nu... Viss izkastējās. Šis ir krāms. Ja. Tas ir melnais. Šis ir melnais citais akmens. Šis ir ļoti cits akmens. Thank you.
daudz viņš ir, jā. Tas, ka jau lai iekšā, lai netek ārā. Liels tas kultūras slānis, īstenībā. Šeit vismaz. Tas kultūras slānis te uzaudz vismaz. Nu, 5 metri. Vismaz. Tikai, kur īstie vārti bijuši ir. Viņš tā siena sabrukusi ir. Lūdziņ, kāda māja bijusi, lūdziņ. Nav nekāda tehnoloģiskā, parasts viduslaika pils. Jā, 17. Gadsimts varbūt esot. Varbūt pat 18. Gadsimt. Mums jau te visu vēsturi uztais vecāk nekā kristīm. Jā. Vien vajag es viņu bukšķi. Es līdz esmu pār vidu, kur mēs suņu bukšķi arī te būtu izpjāt. Neko redzēt. Jā. Vidu tāds nav plats. Ēks, granīts. Kaļķi jau. Nav plats sienas, lai taisīt. Pa vidu baigi šauros īstenībā. Es domāju, ka viņas nav izturējuši vienkārši, kur tur tievas tās sienas īstenībā ir. Šitā tā kā ieejas tās pilī. Tāds šauras durvis. Un šitā tā kā ieeja pilī. Ar daudz durvīm, aizsardzību. Jā, tā var būt ieeja. Reālā ieeja. Cits ieejas tas neredz. Tā varētu būt tagad ēka bijusi cirkontiņa. Sienas visapkārt ir kaut kādas sienas. Šitas ir tā. Jā. Dziļi tā bēdē te ir. Te nav kultūras slānis. Apsēd ir gan augsts ir. Pat dziļi bēdri te ir. Salīdzinoši. Tad tur kāds pagrabs bijis te ir. Bet ieeja neredz nekādīgi. Kas lodiņa vējas ir. Kā viņa kūtas tieši tādā pašā stilā būvā. Skaisti. Būvas ganās. Jo daudz te ir.
lapeguls. Vai cīdri, kā viņa, nu, cīdri vai lapeguls. Takci. Tā. Tā bīstam vistīmā te viss ir. Vispār taisni tā sēne. Diezgan taisni uzmurāts. Ar taisniem leņķiem. Un stipri šobrās tas 14 gadsimts. Ui, 14 gadsimts. Ļoti taisni sēnes uzmurāts. Salīdzinoši. Tādā garumā visā taisni.